Galvenais uzņēmuma darbības virziens ir jaunas un lietotas lauksaimniecības tehnikas tirdzniecība. Uzņēmumam ir izveidojusies veiksmīga sadarbība ar vairākiem lauksaimniecības tehnikas un traktoru ražotājiem gan Eiropā, gan visā pasaulē. Mūsu firma tirgo lietotus traktorus no Japānas, jaunus ķīniešu traktorus, visādas mini tehnika agregātus, kas pieejami maziem un lieliem dārziņiem. Tiek piedāvāti dažāda izmēra traktori jebkuram ikdienas darbam, kā arī pieejams plašs papildus agregātu klāsts. Pļaujmašīnas, arkli, vagotāji, piekabes, šķeldotāji, zemes frēzes, motobloki un citi. Mūsu firmā piedāvājumā ir daudz veidā pļaujmašīnas, smalcinātāja tipa, mauriņa tipa pļaujmašīnas. Tad ir vēl visādi šķeldotāji, meža tehnika. Īpašu uzmanību uzņēmums piešķir kvalitatīvai pārdotās tehnikas apkalpošanai, nodrošinot visu traktoru un agregātu tehnisko apkalpošanu, remontu un piegādi. Mūsu darbā svarīgākais, protams, ir darba kvalitāte, servis, kuru mēs nodrošinām praktiski 100%, kur detaļas pasūtam visas no Japānas vai no Ķīnas, visas detaļas ir oriģinālās. Tā kā uzņēmumam ir tieša sadarbība ar ražotāju, mēs spējam klientam nodrošināt ātru detaļu piegādi. Mūsu mērķis ir panākt klientu uzticēšanos un vēlēšanos turpināt sadarbību ar mums visā tehnikas kalpošanas laikā. Servisa pakalpojumus organizējam tā, lai kur arī neatrastos jūsu traktors, mēs spētu operatīvi reaģēt. Jums ir iespēja piegādāt savu tehniku mūsu servisā, kā arī iespējami izbraukumi pie klientiem. Regulāra sniedzamo pakalpojumu kvalitātes uzlabošana, jaunu risinājumu ieviešana un saistību izpilde ir izpelnījusies klientu uzticību un cieņu.